Re! Viss ēters ir te! Krievijas karaspēks jau 34. Dienu turpina iebrukumu Ukrainā, iznīcinot civilo infrastruktūru un izraisot civiliedzīvotāju nāvi. Ukrainas bruņotie spēki nepiekāpjas iebrucējumu un nodara ienaidniekam būtiskus zaudējumus. Par to, kā notikumi var attīstīties turpmāk šorīt, mēs sarunu esam aicinājuši bijušo Nacionālo bruņoto spēku komandieru atvaļināto ģenerālu majoru Juri Maklakovu. Labrīt! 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 Paldies, ka šorīt pievienojaties mums uz sarunu. Jā, atteic, ka Ukraiņa jau vairāk kā mēnesi pretojas Krievijas iebrukumā notikušas neskaitāmas cīņas. Un skaidrs ir tas, ka Ukraiņa nav gatava padoties. Ko no aizvadītās nedēļas un aizvadīto dienu notikumiem jūs izcelt kā būtiskāko vai ir bijuši kādi, nu, zināmā mērā, pagrieziena punkti šajā kara darbībā? Tieši tā. Pagājušās nedēļas laikā mēs esam pamanījuši to, ka Krievija ir samazinājusi savu intensitāti, kaujas intensitāti vairākos reģionos un koncentrējusi savu darbību attiecībā uz Donbasu, tas proti Lugansku un Doņecku, un arī Mariupole ir viens no svarīgākajām pilsētām, kurā viņa koncentrē savus uzbrukumus un mēģina ieņemt. Taču, kā mēs zinām, šīs visas darbības ir bijušas neveiksmīgas. Gribētu atzīmēt arī to, ka gan Eiropas Savienības valstis, gan NATO valstis ir atbalstījusi lūgumu attiecībā uz prettanku ieroču un pretgaisa ieroču iegādi, kas ir ļoti labs un pozitīvs signāls, un tad tas nozīmē, ka ukraiņiem būs spējas atvairīt tos uzbrukumus. Un vēl viena svarīga lieta ir tā, ka Krievija ir mainījusi savu taktiku, jo spēki sāk izsīkst, un tās logistiskās līnijas, kuras piegādā gan munīciju, gan pārtiku Krievijai, ir ļoti garas un nespēj darboties. Atbilstoši tiek ierīkotas aizsardzības pozīcijas, un kā mēs redzam, darbības, kara darbības Kijevas reģionā, pie Harkivas un citos reģionos ir krasi samazinājušies. Tai pašā laikā tiek aktīvāk pielietot tālās darbības ieroči, proti raketes un arī aviācija. Tiek bombardētas pilsētas, iznīcināta militārā un civilā infrastruktūra, kas liecina nepārprotami par to, ka Krievijas sauzemes spēku spējas ir krasi samazinājušās. Un pagājušā nedēļā mēs arī redzējām, ka Ukrainas bruņotie spēki organizē īsus pretuzbrukumus. Vēl viena, man tā liekas, ļoti svarīga lieta ir pārunu uzsākšanas. Un šodien, kā mēs zinām, klātienē notiks pārunas, kuras notiek Turcijā. Un es jau vairākas reizes esmu to minējis, ka jebkurš karš beidzās ar pārunām un nepārprotami arī šim konfliktam. Gala rezultāts ir šīs pārunas. Tāpēc mums vajag cerēt, ka abas puses būs spējīgas atrast kompromisus, jo tiešām šī situācija ir ļoti sarežģīta, kur Ukraina ir paziņojusi par to, ka viņa neies uz šīm pārunām, kura rezultātā viņa var zaudēt savu teritoriju. Es domāju šajā gadījumā Doņecku un Lugansku. Nepārprotami gaidīsim un redzēsim, ko šīs sarunas mums dos, bet cerēsim, ka šie cilvēku zaudējumi, karavīru zaudējumi varētu samazināties un konflikts ieraudzīs kaut kādu sekmīgu iznākumu. Jo zaudējumi ir ļoti lieli abās pusēs, bet gribēju jums mazliet vairāk pajautāt jūsu viedokli par to, ka ziņās arī tiek stāstīts, ka tiešām augstu stāvoši komandieri arī ir gājuši bojā Ukrainā. Nu, Krievijas puses šis te augstu stāvošais komandējošais sastāvs 6 vai šķiet jau 7 pat, manuprāt. Ko tas liecina par kara gaitu?
Jā, ir tāda informācija, ka 7 ģenerāļi ir iznīcināti un nepārprotami šeit ir vairāki viedokļi. Viens no tiem viedokļiem, ka Krievijas bruņotiem spēkiem nav drošu sakaru atbilstoši Ukraiņu bruņotie spēki spēj konstatēt šīs pārunas, noklausīties, identificēt cilvēkus un ar dažāda veida precīziem ieročiem iznīcināt, raidīt uzbrukumu tajā virzienā, kur šīs pārunas notiek. Tas ir viens no variantiem. Otrs ir saistīts ar to, ka Krievijas karavīru motivācija ir ļoti zema, kā mēs zinām, un tā ir atsevišķa tēma, par kuru ir vērts daudz ko runāt un apspriest, taču šajā gadījumā gribētu teikt, ka augstāk stāvošie komandieri mēģina paši iet uz tām vietām, kur notiek aktīvas darbības un tādā veidā motivēt un stimulēt savu karavīru darbību. Tas ir otrs un iespējami arī ticamais variants, kas varētu būt. Vēl runājot par karadarbību, Kijive ziņo, ka kaujas spēku atjaunošanai daļa Krievijas spēku dodas atpakaļ uz Krieviju vai uz Baltkrieviju. Un sakiet, kā jūs redzat Baltkrievijas lomu šajā karā līdz šim un arī turpmākajā laikā? Baltkrievija nepārprotami ir iesaistīta šajā karā, iesaistīta ar to, ka Krievija izmanto tās teritoriju kā bāzi, kur tiek izvietoti rezerves spēki, tiek veiktas dažāda veida piegādes, notiek apšaudes no Baltkrievijas teritorijas. Bet es tiešām neredzu to, ka Baltkrievija varētu iesaistīt savus bruņotos spēkus aktīvajā kara darbībā, jo mēs zinām, situācija pašā Baltkrievijā ir diezgan sarežģīta, un tas nepārprotami var izraisīt ļoti nopietnas pretrunas Baltkrievijas sabiedrībā, uz ko visātrāk Lukašenko arī negribētu doties. Jā, skaidrs, ka tā situācija, protams, šobrīd ir arī no vienas puses grūti prognozējama, no otras puses tas tā varonība ar kādu un ietiepība ar kādu Ukrainas spēku iet uz priekšu gūst arī panākumus, protams, arī ir ļoti, ļoti nozīmīgi. Jūs minējāt par ieročiem, ko piegādā Ukrainai, gribēju pajautāt īsi, ieroči, ar ko aizstāvēties pret kuģu uzbrukumiem. Jo skaidrs, ka arī Melnajā jūrā stāv kuģi, ik pa laikam tiek ziņots arī par apšaudēm, kas tiek īstenots pilsētu virzienā. Cik lielas ir Ukrainas iespējas aizstāvēt sevi no kuģu uzbrukumiem? Pēdējā nedēļā mēs esam redzējuši, ka Krievija apšauda Ukrainas teritoriju ar raķetēm no kuģiem. Un nepārprotami šie kuģi atrodas pietiekami lielā attālumā. Es nedomāju, ka Ukrainas bruņotiem spēkiem būtu iespēja iznīcināt tos kuģus, kuri atrodas lielajā attālumā. Taču arī pagājušā nedēļā mēs bijām liecinieki tam, ka tika iznīcināts viens no kuģiem ar pretanka ieročiem, kas parādīja ļoti sekmīgu Ukrainas bruņoto spēku darbību, un tas varētu būt tāds labs rādītājs, ka pretanka ieroči var būt izmantoti arī uz jūras. Taču, kā mēs zinām, Ukrainas jūras spēki ir gandrīz vai iznīcināti, un tāpēc tur kaut ko darīt un panākt kaut kādu lielu panākumu uz jūras no mana viedokļa nav iespējams. Reālā darbība nepārprotami notiek pilsētās, un tas ir tas, kur ir Ukrainas bruņoto spēku spēja un spēks, un kur viņi var izmantot tos pretanka ieročus un pretgaisa ieročus,
un kur viņi darbojas pietiekami sekmīgi. Un sarunas noslēgumā pavisam īsi vēlos komentāru no jums dzirdēt par Baltijas valstu drošību. Cik pat laban droši mēs varam justies Latvijā, ņemot vērā, ka karadarbība Ukrainā norit jau 34. dienu? Latvija un Baltijas valstis ir NATO dalību valstis. Un tas ir labākais sasniegums, kas ir Latvijai un ir Baltijas valstīm, kopš mēs ieguvām savu neatkarību. Nepārprotami pēdējo nedēļu notikumi liecina, ka gan NATO valstis, gan arī Eiropas Savienības valstis apliecina savu, teiksim tā, vēlmi aizstāvēt visas valstis, kas robežojas ar Krieviju, un mēs redzējām arī konkrētas darbības, ka šīs valstis tiek pastiprinātas ar citu valstu bruņotajiem spēkiem, ir publiski paziņojami kā NATO Savienībā, Eiropas Savienības samita, un tas liecina par to, ka mēs varam justies pietiekami.